Labrīt, vispirms par braukšanas apstākļiem. Tad šorīt braukšanas apstākļi apmierinoši galvenokārt Kurzemes dienviddaļā, Kurzemes ziemeļos šobrīd snieg un arī tur braukšanas apstākļi ir apgrūtināti ar zilo krāsu ir iekrāsot tie ceļa posmi. Un daudzviet valsts austrumos Vidzemē un Latgalē uz autoceļiem veidojas aplidojums, tāpat tie ir piesniguši, vietām arī ir saputināts sniegs. Un šī brīža operatīvā informācija liecina, ka īpaši sarežģīti braukšanas apstākļi šobrīd ir Valkas, Strenču, tāpat arī Smiltenes apkaimē. Par laikapstākļiem dienā, tad diena būs lielākoties mākoņaina, daudzviet ir gaidāms arī sniegs brīžiem putinās, jo valdošais būs mērens līdz brāzmains austrumu ziemeļa austrumu vējš, un līdz ar to šķitīs, ka ir krietni vien vēsāks. Un dienas laikā gaisa temperatūra Kurzemē būs robežās no 9 līdz 12 grādiem, valsts centrālajā daļā 13-15, bet valsts austrumos joprojām pieturēsies stiprs sals līdz mīnus 15, mīnus 20 grādiem, bet tā kā valdošais būs austrumu puses vējš, tad šķitīs, ka ir krietni viena augstāks. Rīgā šobrīd mīnus 15, pārsvarā skaidras debesis, bet dienas gaitā brīžiem sniks. Un dienā Rīgā gaisa temperatūra mīnus 13, mīnus 14 grādu robežās. Pareizais laiks 7 un tūlīt jau 3 minūtes.